Zadlera instrukcija numur 2 par Saeimas atlaišanu finanšu tirgos tika uztvērta diezgan lielu satraukumu, tāpēc, ka tas nozīmēja, protams, vairākus mēnešus, kuros politikā bija diezgan liels haoss, kur politiķi domāja vairāk par gaidāmajām vēlēšanām nekā par valsti, tās budžetu, aizdevumu programmu un tā tālāk. Ja šāda lieta turpināsies, tad mēs varam rēķināties ar to, ka Latvijas reputācija, kas par iznākšanu no krīzes bija diezgan pozitīva, grūs vēl vairāk un vairāk un vairāk, un tas mums neko labu nedara. Un katrā gadījumā mums ir vajadzīga spēcīga valdība, jo ir šis budžets jāpieņem, tad tur jānotiek kārtējai konsolidācijai vai optimizācijai, kā labpatīkājos politikāņiem saukt šo procesu. Pat labam notiek sarunas Eiropas Savienībā par kopējo lauksaimniecības programmu, kas ir Latvijai klāji neizdevīga, un pirmais pieteikums no Eiropas komisijas ir tikpat neizdevīgs Latvijai, kā pašreizējā sistēma. Ir jāpabeidz starptautiskā aizdevuma programma, un ir, protams, pietiekami daudz, kas ir Latvijā darāms attiecībā uz izglītības reformu, uz veselības sistēmas reformu un tā tālāk un tā joprojām. Un tāpēc mums būs ļoti rūpīgi jāskatās, ko Dombrovskis uzaicinās par ministriem, vai tie būs ļoti politiski cilvēki, vai tie būs profesionāli cilvēki. Ar profesionāļiem, protams, tā nelaime ir, ka ja viņi nāk no ārpus partiju statusa, tad viņus politika, kas ir pieredzējusi, ātri apēdīs. Mums ir bijuši bezparteiski ministri. Sandra Kalniete, kad kļuva par ārlietu ministri, bija bezparteiska. Ints Dalders, kad kļuva par kultūras ministru, bija bezparteisks. Jānis Dūklavs, kad kļuva par lauksaimniecības ministru, bija bezparteisks. Aigars Ronis, kad kļuva par ārlietu ministru uz īsu brīdi, arī bija bezparteisks. Un lielākoties šie cilvēki darīja labu darbu, bet garantija tam nav pilnīgi nekāda.